Latvijas Universitātes un Dienvidķīnas pedagoģiskās universitātes sadarbības rezultātā 2011. Gada 4. Novembrī tika nodibināts Latvijas Universitātes Konfūcija institūts, kas ir vienīgā Ķīnas Tautas Republikas pilnvarotā ķīniešu valodas apmācība un kultūras pētniecības iestāde Latvijā. Sinoloģija Latvijas Universitātē ir nozare, kas ir eksistējusi, gribētu teikt, praktiski vienmēr. Pateicoties tādiem izciliem sinologiem kā Pildigoviča kungs, es domāju, ka mums tā ir viena no spēcīgākajām sinoloģijām nu, Baltijas valstīs pavisam noteikti, un kā loģisks rezultāts šādai ļoti aktīvai Ķīnas pētniecībai, Ķīnas valodas apguvei, Latvijas universitāte izveidojas Konfūcija institūts. Ir maz dažādu reģionālo studiju atbalstošu institūciju, kas tik aktīvi darbotos kā Konfūcija institūts. Tā ir gan valodas apguve, gan kultūras apguve, gan dažādi pasākumi, kas tiek rīkoti. Ne tikai Rīgā, bet patiesībā tagad jau visā Latvijā. Tā kā es domāju, ka mēs varam būt vairāk apmierināti ar to, kā attīstās Konfūcija institūts. Konfūcija institūta mērķis ir sekmēt sadarbību izglītības, zinātnes un kultūras jomās starp Latvijas universitāti un Dienvidķīnas pedagoģisko universitāti, kā arī īstenot dažādas projektus. Institūta ikdienas darbu tātad vada divi direktori, viens no Ķīnas puses un viens no Latvijas puses, ja, tas ir profesors Pildigovičs, taču ir pāraudzības padome, kur ietilpst Latvijas universitātes pārstāvji, un arī man ir tas gods no Latvijas universitātes puses būt šajā padomē un šobrīd to vadīt, un savukārt arī no mūsu partneru universitātes, tas ir Dienvidķīnas universitāte Guangzhou, kur arī tātad ir attiecīgi prorektors un kolēģi, ja, kuriem tad mēs ietilpstam šajā pāraudzības padomē. Mums notiek regulāri arī tikšanās, un līdz šim tā ir bijis, kā reiz gadā, vai šeit, vai arī Ķīnas pusē notiek šīs padomes sēdes, nu, klātienē. Un tad tādā veidā notiek šis pāraudzības padomes darbs, kurš ir vērsts nu, uz sadarbību starp šīm abām universitātēm, bet tieši ar galveno fokusu uz to, nu, kā labāk šeit ir funkcionēt un attīstīties Konfūcija institūtam. Šobrīd mēs jau turpinām sārunas par to, kā mums vajadzētu parakstīt papildus apmaiņas līgumu, kas ietvers sevi ne tikai varbūt sadarbību Konfūcija institūta ietvaros, ja, bet arī sadarbību starp divām augstskolām. Tas ir studentu apmaiņa, pasniedzēja apmaiņa, dažādi kopēji projekti, jo mēs uzaicinājām Dienvidķīnas pedagoģisko universitāti arī piedalīties Erasmus Mundus projekta, kuru saugs varbūt, ja viss notiksies Sunrise. Un tas viss veicina nu, tādu izpratni par kultūru, Ķīnas kultūras niansēm, bet, protams, ir galvenais mācīties valodu. Interesentiem tiek piedāvāti iesācēju, vidējā un augstākā līmeņa ķīniešu valodas kursi. Rīgā mācības notiek Latvijas Universitātes Konfūcija institūta mācību klasēs Rūpniecības ielā 10, kā arī kultūra vidusskolā. Šī valoda ir ļoti populāra visā pasaulē un darba tirgu, un zināt, to ir ļoti liels ieguvums, kā arī tas, ka tā ir ļoti labskanīga un interesanta. Četri dažādi toņi, un viens vārds četros dažādos toņos, un principā varētu teikt izteiksmēs nozīmē četras dažādas lietas. Un, lai gan man šķiet, ka es saku pilnīgi pareizi un pilnīgi precīzi kā skolotāja, tā 90% gadījumu noteikti nav, un tas vārds ir pilnīgi cits, ko es esmu iecerējusi teikt. Esmu pieteikusies apmaiņas programmā uz braukt uz Ķīnu un mācīties ķīniešu valodu, jo, manuprāt, tas ļoti var noderēt darba tirgumu manai nākotnes profesijai. Tieši Austrum varētu būt tā īstā vieta, kur to apgūt un praktizēt un veidot starptautiskās attiecības ar Eiropu un Āziju. Pirms tam es biju apmeklējusi Ķīnu vairākas reizes.
Un tā kā ne visi ķīnieši runā angliski vai citās valodās, tad man gribējās ar viņiem sazināties. Tad izdomāju sākt mācīties. Zai kundze šiejien, vomen kai hen hauda šieši hanu. Vo ču nīmen kvai fāsien čega pjauļangda yuen, huanien nīlai, zai kundze šiejien šieši. Interese par ķīniešu valodu un kultūru Latvijā ir liela, un šobrīd to apgūt iespējams arī Daugavpils universitātē un Rēzeknes augstskolā. Sadarbība ar Latvijas Universitātes Konfūcija institūtu mums aizsākās 2013. Gada rudenī, kad mums laipni tika piedāvāta ķīniešu valodas vieslektore Zhuang Xuang. Ķīniešu valoda tiek piedāvāta ne tikai mūsu universitātes studentiem, pasniedzējiem, bet arī daugavpiliešiem, interesentiem, kas grib iemācīties papildus vēl kādu jaunu valodu, vai kam ar ķīniešu kultūru saistās arī kāds cits vaļas prieks, piemēram, austrumu cīņas. Sākotnēji interese bija rezervēta, bet pamazām tā kļuva arvien lielāka. Cilvēki mūsu pusē sāk apjaust, ka ķīniešu valoda ir lielo iespēju valoda. Arī Rēzeknes augstskolā atzinīgi vērtē sadarbību ar Latvijas Universitātes Konfūcija institūtu, norādot uz appusējiem ieguvumiem. Izlasu internetā, ka var Rēzeknes augstskolā pieteikties ķīniešu valodas studijām, un es nolēmu, kāpēc gan nē. Nu, pie Rēzes arī uzzināšu daudz ko jaunu par austrumu kultūrām, un arī iemācīšos valodu. Es labprāt arī turpināšu mācīties un varbūt arī nākotnē saistīšu savu dzīvi ar ķīniešu valodu vai ar Ķīnu. Mēs varam saviem studentiem un pilsētas iedzīvotājiem piedāvāt ķīniešu valodas apmācību tepatās uz vietas, un mēs vairāk vai mazāk esam tā izglītības iestāde, kas domā par internacionalizāciju, un uz doto brīdi ir diezgan laba sadarbība ar ķīniešu rekrutēšanas aģentūrām, un faktiski nu, tas nākamais solis varētu būt arī ķīniešu studenti pie mums. Tā ka nu, šeit faktiski uzsākot šo sadarbību ar Konfūcija institūtu, mēs esam diezgan, jāsaka, priekš sevis iegūši, gan draugus, gan arī paziņas. Caur Konfūcija institūtu mums ir bijušas arī delegācijas no Ķīnas puses, tā ka, nu, faktiski tā saikne veidojas arvien ciešāka, un es domāju, it sevišķi tiem studentiem, kuru darbs pēc augstskolas absolvēšanas varētu būt saistīts ar valodām vai turismu vai to pašu pedagogiju, varētu būt ieguvēji tikai no tā, kad pie mums piedalās ķīniešu valodas apmācības procesā. Pēc ķīniešu valodas studijām Marija turpina darbu kā Latvijas Universitātes Konfūcija institūta sekretāre, atzīstot, ka Ķīnas kultūra un valoda neatstāja vienaldzīgu. Tas, kas man pašai ir visinteresantākais, pati valoda un kultūra ir ļoti aizraujoša. Tā ir kā cita pasaule un ļoti interesanti arī kaut ko arī ar to iepazīties. Un pēc tam arī, protams, ka tā ir augoša ekonomika un nākotnē šī valoda nu, kļūst arvien vajadzīgāka. Par īstiem svētkiem ir kļuvis konkurss ķīniešu valodas stilts, kurā tiek vērtētas bērnu un jauniešu zināšanas ķīniešu valodā un kultūrā. Par ko bija tavs stāsts? Es pats taisu tankus, un šitas ir viens no viņiem. Un es stāstīju, kā es viņu uzbūvēju. А чём была песня? Овечка из мультика, самого знаменитого в Китае. Latvian students to pick up Chinese, I think it's very smart and very correct decision making because China represents now the largest trading country in the world and also the second largest economy in the world. And we have a huge population over there, 1.34 billion people there, and which creates the right largest consumers market in the world today. And not only economic cooperation,
between China and Latvia, but also a lot of culture and human contacts, which also represent a lot of business opportunities and also personal development possibilities. So pick up the Chinese as one of the foreign language for Latvian students, I believe it will increase your capacity and personal assets and to join the cooperation collaboration between China and Latvia. 拉脱维亚大学孔子学院从 2011 年 11月 成立以来， 我们的教学和文化活动呢取得了很好的发展。现在我们总结我们孔子学院有三个方面的特点。第一，就是教学活动规模越来越大，质量越来越高。我们两年来在拉脱维亚大学呢不同的 地方呢有我们的教学点，我们已经有四个教学点，其中有李家文化中学孔子课堂，我们的学员呢每年在稳定的发展，在我们拉脱维亚大学孔子学院的注册学员呢已经超过了300，可以说我们拉脱维亚大学孔子学院的汉语教学呢深受 拉脱维亚大学学生以及当地老百姓的欢迎。第二个特点呢，就是我们拉脱维亚大学孔子学院的文化活动丰富多彩。我们拉脱维亚大学孔子学院每一年呢都会举办春节联欢，还有元宵节以及中秋。拉脱维亚老百姓， 特别是年轻的大学生、中学生，甚至小学生呢，也就踊跃参加我们的活动，说明我们的文化活动呢，得到了越来越多的拉脱维亚人民的欢迎。第三个特点呢，就是我们的拉脱维亚大学孔子学院的越来越能够融入当地社区，契合老百姓的他们的对中国文化的 需求。当然，我们希望我们在未来的发展呢会越来越好。Šobrīd profesors Juan Mincija noslēdz savu divu gadu darba ciklu Latvijā, laiku, kurā paveiks ļoti daudz, popularizējot ķīniešu valodu un kultūru, lai jūnija beigās atgrieztos Ķīnā. Tas nozīmē, ka nākamajā mācību gadā Latvijas Universitātes Konfūcija institūtam būs jauns Ķīnas puses direktors, un iesāktais darbs turpināsies. Mums ir ārkārtīgi aktīva starptautiskā sadarbība ar citu valstu Konfūcija institūtiem, un šeit interesanti atzīmēt ir, ka mēs bijām pavisam nesen, pirms 3 nedēļām mēs bijām Islandē, kur notika Ziemeļu un Baltijas valstu Konfūcija institūta saiets, kurā mēs varējām pārliecināties, ka tas, ko mēs darām šeit Latvijas Universitātes Konfūcija institūtā, ļoti lielā mērā sakrīt ar līdzīgiem darbiem, kas tiek veikti Eiropas Ziemeļu valstīs un arī mūsu kaimiņu Baltijas valstīs. Un bez tam, būtiski pirms dažām dienām, mēs atgriezamies no Horvātijas, kur bija Austruma Eiropas Konfūcija institūts saiets un kur atkal tika spriests par reālo darbu un par nākotnes plāniem. Piedaloties pasākumos, mēs uzzinām vairāk par saviem kaimiņiem, par kaimiņu valstu iestrādēm Austruma pētniecībā, konkrēti Ķīnas pētniecībā, arī valodas pasniegšanā. Tas ir viens aspekts. Un otrs aspekts ir tas, ka šogad būs 10 gadu, kopš pastāv Konfūcija institūti. Un no visām minētajām valstīm, vai tās būtu Dienvidu Eiropas valstis, vai tās būtu Ziemeļu valstis, katrā Konfūcija institūtā strādā vai nu direktors, jeb izpildu direktors, kas runā brīnišķīgā ķīniešu valodā. Līdz ar to ķīniešu valoda ļoti labā līmenī ir ienākusi Eiropas valstīs, un cilvēki, kas valodu ir apgūši, to nes tālāk, mācot ķīniešu valodu jaunajai paaudzei.
Tā kā tas ir grandios starptautisks projekts, kas attīstās ļoti sekmīgi. 我们希望你们学汉语。